Re, viss ēters ir te! Varbūt esam radoši diskusijās dzirdēt pārmetumu. Jūsu teiktajā nav nekādas loģikas. Bet vai bieži uz mūsu neapdomību vai paviršību dzīvesveidā mēs saņemam sev aizrādījumu, jūsu rīcībā nav nekādas kardioloģikas? Tieši tāpēc, ka tas nenotiek bieži, es tā domāju, tad akcija kardioloģiski ir sākta, lai mudinātu rūpēties par sirds un asinsvadu veselību. Un tieši šodien arī Latvijā atzīmē Pasaules sirds dienu, ko iezīmēs gan kardiologu bezmaksas konsultācijas, gan sirdī veselīgo padomu krājumu atklāšana. Un vairāk par to jautāsim biedrības par sirdi LV vadītājai Inesei Mauriņai un kardiologu biedrības prezidentam profesoram Andrei Mērglim. Labrīt! Labrīt! Labrīt. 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 Protams, ka sveiciens sirds veselības dienā. Sirds dienā tas ir, es domāju, jūsu jomai absolūti pīķis, ja tā varētu teikt. Vienmēr jau jautājums ir par to, kas mainās no gada uz gadu, jo mēs runājam tiešām arī par šo aspektu ar apskaužam regularitāti, jādomā, ne tikai reizi gadā, bet arī biežāk, bet izņemot daudzveidīgākus nosaukumus akcijām, vai varam teikt, ka kļūst tie cilvēki viņš tuvāki apzinīgam dzīvesveidam? Es domāju, ka noteikti, jā, es domāju, ka noteikti, un to mēs vispār redzam tādā arī ikdienā. Un arī īstenībā pēc tiem skaitļiem mēs redzam, ka tās lietas kļūst labākas. Tas 21. Gads mums ir bijis tāds visneveiksmīgākais gads, kāds 20 gadus mirstību Latvijas pēdējo 20 gadu vēsturē, bet īstenībā tas vairāk bija tiešām saistīts ar visu Covid izraizītām daudzām tādām blaknēm, kuras sarpār bija sirds slimības, kas jocīgi parādīja, kā ja mēs vairāk norakstītu uz to Covid, ka mēs it kā esam samazinājuši mirstību no sirds slimībām. Bet tā kopumā ņemot, es sārkārtīgi priecīgs, jo īstenībā šīs akcijas ļoti daudz palīdz, ļoti daudz dod, īstenībā visvairāk dod televīziju, šāda veida lietas, tāpēc es ļoti pateicīgs gan televīzijiem, gan mēdījiem, gan Inesai un visiem pārējiem, kas strādā tur. Un ar visu šo, bet tā labā ziņa tāda, ka mēs no 2001. Gada esam dubultojuši 80 plus gadnieku skaitu. Tas nozīmē, ka nevis mēs novecojam kā nācija, bet mēs vienkārši ilgāk dzīvojam. Un tagad mums jautājums ir kopā ar jūsu loģiku, kas es jau tagad man jāsaka, kā man dažreiz Raimunds Fals saka, viņi jau tikai nestās visu. Es jau tikai, ko nu tur dara, tagad viss par to sirdi, tur jau tikai var, kā saka, pats brīnīties, es esmu izbrīnīts. Un tad tā kardioloģika ir tieši tā, kas mums varbūt aizvedīs līdz tādai vienkārši, vieglai, es teiktu, vieglai uztverai par to, ka mums par mūsu sirdi ir jārūpējis. Cik daudz loģikas, kā jūs teiktu, mēs varam redzēt tajā, kā cilvēki dzīvo un ko viņi sagaida attiecībā uz savu veselību? Nu, respektīvi, varbūt paradumi vecie, bet nu, mēs tā kā ceram, ka tomēr paliks labāk vai ka nebūs tik slikti ar tad mums. Tad aptauju dati, es pieļauju, Ines arī par šo bijuši. Jā, nu, mums ir dati, kas parāda faktisko situāciju Latvijā, proti, cik daudz cilvēkiem ir augsts asinsspiediens vai augsts holesterīns. Augsts asinsspiediens ir vairāk nekā 30%, un augsts holesterīns vairāk nekā 60%. Savukārt, ja mēs jautājam cilvēkiem, tas, kas ir mainījies, tas, ko jūs jautājat, cilvēki apzinās. Viņi pat zina savu asinsspiedienu, kuram ir jābūt 120 uz 80, jebkurā vecumā šim ideālam asinsspiedienam. Bet varbūt nevienmēr pietiek, varbūt motivācija, varbūt kādu citu iemeslu, kāpēc kaut ko mainīt savā dzīvesveidā, jo patiesībā jau tas arī nav tik viegli šodien kaut ko sākt. Bet tieši tāpēc, lai cilvēkiem rastu šo iedvesmu un rastu šo iespēju, mēs šodien organizējam arī Pasaules sirdsdienas pasākumu, kas norisināsies arī prieks, kad beidzot klātienē arī par šiem visiem gadiem Agenskalna tirgu no pulkstens 16. Un kā jūs varbūt arī redzat jau fonā, krāšņā sirds ar dārziņiem un augļiem, tad viss šis pasākums būs balstīts tieši šajā veselīgajā dzīvesveidā. Un ik viens ir aicināts laipni atnākt, uzzināt, ko es varu darīt savas sirds veselības labā, piedalīties veselīgas uzturu meistarklasē. Un arī šodien man ir prieks, ka mēs atklāsim tādu ļoti jauku padomu krājumu, kas ir tapis kopā ar kardiologiem. Un šī krājuma iniciātora ir arī profesora Iveta Mintāle par vidusjūras diētu. Un te pavisam vienkāršā veidā ar vienkāršiem padomiem ir izskaidrots, ko mēs katrs varam darīt savas sirds veselības jau šodien. Bet daži teiks, mēs ceram, ka jūs uzdāvināsiet. Daži teiks, kāda vidusjūras diēta, mīļais cilvēki, mums kartupelīši aug, mums vēl kas jūs tagad mums piedāvāsiet, vai garneles ēst, vai kaut ko citu. Ko nozīmē, kāpēc vidusjūras diēta ir šajā veselīgo padomu krājuma nosaukumā? Nu, to mums visu laiku māca arī profesora Mintāli, bet ka faktiski vidusjūras diēta, tas nav stāsts par to, ka tā ir vidusjūras diēta. Vidusjūras diēta ir to, ko mēs saprotam, kas ir veselīgi, un tas ir ienācis UNESCO kultūras mantojumā. Un man ir tāda drauga gan Amerikā, gan visur citu.
citu, kas viņi man ielikuši tādā vidusjūras grupā. Un es viņam prasu, nu, bet es jau neesmu pie vidusjūras. Viņi saka, ka to jūra ir Baltijas jūra. Jā, nu tāpat vidusjūra. Tā kā tas ir tāds sās. Bet par to Āgenskalnu tirgu man pēkšņi iedāca prātā ļoti interesanti. Āgenskalnu tirgus ir mana bērnība. Un tagad man māsiņa saka, ka mēs sēžam un tur māmiņa kaut ko traukšā, ka Āgenskalnu tirgus esot tagad ļoti hipsterīga vieta tāda. Es īsti nezinu, ko nozīmē tas hipsterīgi. bet man liekas, ka sirds arī ir hipsterīga. Tagad pēkšņi man tā iedāca prātā. Un tad viss tas krāsainais, skaistais, kas mums ir aiz muguras. Ja? Jo mūsu laika pašreiz nav viegli. Un man jāsaka tā, ka tagad mums ir vajadzīgs tieši krāsas, sirdī ir vajadzīgs krāsas, mums dzīvē ir vajadzīgs krāsas, un tad tā sirds jutīsies daudz labāk. Un es ļoti ceru, ka mēs tajā Āgenskalnā nesoties uz mazu lietutiņu to dabūsim. Mm-hmm. Jā, nu skaidrs, ka runājot par veselīgu dzīvesveidu, nu, tādi pirmie, kas nāk prātā, protams, tur kustēties, sportot, ēst veselīgi, pēc iespējas mazāk stresot, vai attiecībā uz sirds veselību ir varbūt vēl kaut kas tāds specifiskāks, kas jāvēro, kam jāpievērš uzmanība, kas vairāk jādara, nu, lai tiešām cilvēks turētu sevi tajā optimālā Nu, ja gribas zināt, ja vairāk ikdienā pamērīt parametrus. Kā. Jā, nu, tā ir tā labā lieta, īpaši, jo jaunāk paaudz, tagad kaut gan man tagad liekas, ko otrād, ka visādi tu tā smuka tāds reklāms, ko jau tādi jau kunga un dāmas gados izmantoja, ļoti labi izmantot tos gadžetus. Īstenojas kādreiz bija drusku tāds, kā tāds, nu, tā likās, bet ir ļoti labi. Tad, kad jums ir tas pulkstens, kas skaita tos soļus, kas skaita to ritmu, ja? Un tad to, ko vajadzētu izdarīt, tomēr, un tur nav jākautrējās, tur absolūti nav jākautrējās, jums jāuzskata sevi kā profesionāls sportists. Mums ir profesionāls sportists jau jaunībā, viņš mērsa asinsspiedienu, viņš iet uz fiziskiem slodzes testiem, uz vispārējām lietām. To, ko es gribu teikt, ka tomēr sirdi pārbaudot, mums katram sākot no bērnības nepietiek tikai ar to, ko mēs ēdam un kā mēs dzīvojam, bet mums visu laiku tas ir jāapkontrolē arī zinām mērā, kas ir noteikti holesterīns, asinsspiediens, cukuru līmenis un protams, ir veselīgs dzīvesveids un nesmēķēšana, tas ir skaidrs. Un vēl mums tomēr ir daži izmeklējumi, tās ir visparastākās elektrokardiogrammas, tā ir vēlākos laikos ir tomēr ehokardiogrāfija, tas ir slodzes tests, un tad jau pēc tam, ka jums ir šis komplektiņš, jums jau zinām tā bāze, no kā jūs izejiet, un tad mums pašreiz mēs tiešām varam izdarīt ārkārtīgi daudz, ja vajag sakārtot to. Tas nevis ir tādēļ, mēs jau neviens neoperē, ne kaut ko ārstē, tādēļ, lai kāds kļūtu slimāks, bet tādēļ, lai kļūtu vesels un atkal obligāti atgriezties sportā un veselīgā dzīvē. Īsumā par to, cik regulāri tas ir vajadzīgs. Es domāju, tu spiedienu mājās var pamērīt, holesterīnu mājās tos milimolus uz litru nenoteiks nekādā veidā. Jā, nu, tad precīzi, un tu nevajag ieies tādā hipohondrijā, tas jau nav jādara katru dienu, bet jo jūs to izdarīt vienreiz gadā vai ne tā kārtīgi un vēlāk. Un kas ir interesanti, ka mēs kādreiz taisījām tās akcijas, ka tie bērni, tie skolas bērni to dara saviem vecvecākiem un vecākiem. Tas ir ideāli. Un tad tā visa ģimene drusku tā viens otru pieskata, kas ir vissvarīgākais. Nu jā, tāpēc arī mēs mudinātu, varbūt tieši šodien, par sirdi jārūpēs katru dienu, bet varbūt tieši šodien var veikt šo zvanu arī savam ģimenes ārstam un pieteikties šo profilaktisko vizīti, kas pienākās katram Latvijas iedzīvotājam un pārbaudīt, jo tiešām arī, kā profesors teica, mēs arī neredzam un nejūtam ne savu asinsspiedienu, ne savu holesterīnu, ne savu cukuru līmeni bieži vien, un tāpēc ir svarīgi pārbaudīt tīri, lai es būtu droši, ka man viss kārtībā, ja savukārt ir kaut kas drusku paaugstināts, droši vien veselīgs dzīvesveids ir pirmais, ar ko vajadzētu sākt, nu, un tad jau skatīties tālāk. Jo nu, tas mērķis ir tiešām, lai cilvēki gan zinātu, justos labi, gan arī rīkotos, ja tas būtu nepieciešams. Un tāpēc mēs arī akcijas ietveros piedāvājam šādu iespēju, patiesībā unikālu iespēju arī konsultēties ar kardiologiem pieredzējušiem. Tas būs klātienē vai neklātienē? Tas būs neklātienē. Tas nebūs šodien tirgū. Mēs vairāk par veselīgu dzīvesveidu. Tur gan varēs veikt arī sirds testu. Tas arī būs tāds digitāls. Un šo varēs arī uzzināt, piemēram, daudz ko par ekstravirģinu olīveļu. Tas arī šodien būs klātienē pasaules sirdsdienā. Un arī profesors Ērglis būs un profesori Iveta Mintā un profesors Trušīnskis šajā atklāšanā 2004. Bet neklātienē varēs konsultēties sākot no oktobra sākuma, divu nedēļu garumā, saņemt kardiologu tiešsaistes konsultācijas sadarbībā ar platformu Medon, un es arī aicinātu apmeklēt mūsu mājaslapu par sirdi.lv, kur visa informācija ir atrodama. Tā kā arī šāda iespēja pasaules sirdsdienas ietveros ir paredzēta. Mm-hmm. Nu, 28 minūtes, es domāju, daudziem brokastu laiks tad no tāda veselīgās perspektīvas un no sirds veselības. Kas būtu tādas nu, labas brokastis šim rītam? Ko jūs ieteiktu? Bez stresa, es pieļauju pirmkārt brokastis, bez stresa, ka nav jāskrien uzreiz, tas ir viens no faktoriem. Jā, nu, man pašam...
tu tas ceļš, tu tā uzmanīgs ceļš, tas mums ir vajadzīgs. Īstībā tas ir diedus. Sliktais ceļš nav vajadzīgs. Nu jā, nē, nu skaidrs, kas slikts nav vajadzīgs, bet nu dzīve nav tā, bija dzīve skaista, protams, un tā, bet ar brokastīm to jau vienmēr saka, brokastu sapēdiet paši, pusdienās dalieties ar draugu un vakarīs atdodiet ienaidniekam. Nu tajās brokastīs jau pēc būtības varbūt tad arī drusciņi vairāk kaut ko. Apēc, bet skaidrs, ka tā galvenā lieta, un man liekas, kas tagad ir ļoti daudz, un īpaši tagad rudenī, kad ir ogas un viss kaut kas, un dārzeņi, un visāds, un tos smūtīs, ko var taisīt no citiem negaršotiem pētersīļiem vai vēl kaut ko tur, bet to vienalga saliekiet, kā jūs gribiet, un tas ir tieši tas, kas ir viss tas labākais, un īstenībā tas, ko mums vajag izmairīties drusku, ko mēs tiešām pa daudz ēdam, tas ir gaļa, bet gaļa ir obligāti nepieciešamība, bet to varēs kāds 2-3 reizes nedēļā. Ja, un tad tās brokastis var būt tādas, kas, nu, kas ir piesātinātas, varbūt tā, ka jūs sakiet, nu, es nezinu, vai tieši kartupēļus, bet nu, dažādas graudas, ja, īstenībā tie graudaugi ir un arī tad, nu, kad tu sviests ir drusku, tas arī nav nekas sliks īstenībā. Tā pati omlete patiesībā ir ieteikta arī vidusjūras diētā, un arī visu šo informāciju varat atrast mājaslapā vidusjūras diēta. bet tas katru rītu nevis to omlete nav jēdi. katru rītu nav jēdi, tas varbūt jogurts, tas varbūt piespiens, tie ir visi mūsu labie produkti. Arī mierīgi, ja viņas ir vesels. Nu, pārslas vispār ir labas tās pārslas, problēma ir cukurs. Jūs ne, tas tā mūsu problēma īstenībā jau ļoti, piemēram, kartupeļi jau paši par sevi, nu labi, mums tā cieta nav ļoti daudz vajadzīga, bet kartupeļi paši par sevi jau nav tik kaitīgi, cik tās biezās latviešu mērķis klāt, vai ne? Un ar sāļiem, cukuriem vispār? Nu, mums jau cukurs drusk ir vajadzīgs, bet tas nav maksimāli. Vēlreiz, īstenībā jau. Viss ir tajā mērenībā, to, ko mums ir diezgan daudz tie cilvēki teikuši, ka viņi apēdīja to speķi maizi vai to speķi. Ja jau jūs viņu vienreiz nedēļa apēdiet, tad jau no tā nav nekāda liela problēma. Bet tā lieta ir tāda, ka jums vajag visiem tā kā jums, ka jūs kā smuki sēžiet, tāda slaida smukiņa. Tā mums jābūt. Tā kā visu ar mēru un pēc iespējas vairāk kaut ko no tās skaitās, ko tās sirdsnīs. Bet ar prieku. Ar prieku un ar krāsām un domājot par jo, rūpēties par sirds veselību ir kardio. Loģiski. Es domāju, ka būs vārds hipsterīgi. Paldies. Paldies par sarunu. Paldies. Andrejs Jēkulis.